Viena no skaistākajām Līvānu pilsētas svētku tradīcijām ir ziedu kompozīcijas veidošana, kas ik gadu norit pie Latgales mākslas un amatniecības centra. Šogad akcija Ziedu vilnis norit jau 15. Gadu pēc kārtas. Procesā tiek iesaistīti vietējie iedzīvotāji, kuri dāvā pilsētai savos dārzos izaudzētās un pļavās saplūktās puķes. Daļa no ziedotājiem pēc tam arī iesaistās kompozīcijas veidošanā. Mēs pa pļavu brienam un pa mežiem un pa upēm lasam visus materiālus, kas ir vajadzīgs, ne tik pa dārzu. Jā. Kas mudina piedalīties, kas piesaista? Pat nezinu kas, bet tas ir tāda relaksācija tajā visā, jā, lai gan arī smags darbs, bet te ir tāda relaksācija. Lai gan akcijas veidotājiem bija bažas par to, cik daudz ziedu būs, ņemot vērā šīs vasaras laika apstākļus, Latgales mākslas un amatniecības centra Velvju pagrabs piepildīts ar daudz un dažādiem ziediem. Akcijā šogad iesaistījās vairāk nekā 30 ģimenes. Kad ziedi sanesti, īstais darbs sākas kompozīcijas veidotājiem. Katru gadu ziedu vilnis pārsteidz ar oriģinālu, interesantu ideju. Šogad kompozīcija saskaņota ar Līvānu pilsētas svētku moto – Līvāni zied, Līvāni aug. Izdomājam tādas rāmīšas skaistas no bērnu svētkiem līdz izlaidumam pildītes un tad. Līvāni zied, tad Līvānu vārdiņu logo ar ziediņiem. Cik sarežģīti ir izveidot kompozīciju, ņemot vērā, ka iepriekš jūs nezināt, kādas krāsas, cik daudz ziedu vispār tiks atnest? Nu, tas notiek radoši. Kā saka, sanest cilvēciņu ziediņus un viss notiek. Var teikt, tanī pašā mirklī. Teiksim, šodien mums mainījām mazliet domu un darbiņu visu. Atnācām pie šī tādas lēdzina, ko tagad jūs redzat. Šis gads akcijai ir īpašs, jo tas ir ziedu viļņa noslēguma gads. Viss dzīvē kādreiz sākas un kādreiz beidzas. Ir jādot kaut kāds ceļš arī jaunajam. Ceram, kaut kas zims, kaut kas skaists radīsies uz priekšte. Ir patiesi prieks, ka 15 gadu garumā līvānieši ir pratuši dzirdēt mūs, atbalstīt, nākt, kārtot šos ziedu viļņus, kas ir viena no skaistākajām pilsētas svētku tradīcijām. 18. Jūlija pēcpusdienā bija vērojams tikai kompozīcijas pamats. Gala rezultātu ik viens interesants varēs redzēt piektdienas vakarā ziedu viļņa tradīcijas noslēguma pasākumā. Klātesošos pārsteigs divas milzīgas dzīvās lelles, kuras vizuāli līdzināsies milzu karaliskajiem ziediem un kuras pieskandinās Līvānu pussalu ar pasaules slavenu operu ārijām muzikālā performancē Ziedu duets. Pasākuma sākums 19. Jūlijā 2022.